Kā vēsta arhīvu materiāli, Gaiziņu karnevāla pirmsākumi meklējami 1936. Gadā, kad grupiņa cilvēku kādā no Gaiziņa apkaimes turistu mītnēm pavadījuši lieldienu brīvdienas. Viens no viņiem pašdarbības teātra aktieris Bruno Kalniņš ierosinājis pārģērties un neierastā izskatā laisties no kalna. Tā pavisam neviļus iedibinājās tradīcija, kurai šogad aprit nu jau 80. Gadskārte. Kārtējo reizi atkal ir sestdiena pienākus. Mēs atkal cilvēkus esam izvilkuši no mājas un no pilsētas ārā. Pierādam, ka Gaiziņā vēl ir sniegs, ja, visiem neticīgajiem lielākajiem vairumam. Nu un aktīvi to šodien arī pavadam. Lai arī interese par karnevālu, kas savulaik pulcēja tūkstošiem cilvēku no visas Latvijas, ir nedaudz apsīkusi, tā organizatori ir apņēmības pilni atdzīvināt tā īpašo šarmu. Rūpes par karnevālu pašvaldību uzņēmusies ir otro gadu pēc kārtas. Pagājušajā gadā mēģinājām nedaudz varbūt savādākā formātā, šodien mēģinām atkal savādākā formātā viņu nedaudz rīkot, bet tā doma mums ir tāda, ka vismaz 3-4 gadu laikā viņu veidot kā centrālo ziemas notikumu Latvijā. Neraugoties uz to, ka citviet Latvijā sniegs jau ir nokusis, Gaiziņa apkārtnē valda ziema, dodot iespēju gan braukt ar slēpēm, gan būvēt sniega skulptūras. Rīgā ne visi tic, ka marta 2. Sestdienā Madonas pusē būs sniegs, bet viņš ir un viņi ir pietiekoši daudz. Un tā kā tie, kas atbraukuši, var pārliecināties, ka laiks ir ļoti labs, pietiekami silts, sniega pietiek un tā kā viss notiek. Skatītāji lielākās ovācijas izpelnās netradicionālo šļūcamo sacensības. Lai arī to dalībnieku skaits salīdzinājumā ar pagājušo gadu ir mazāks, uzvaras cienīgs ir ik viens braucamais. Tā ideja jau ir īstenībā no bērnības. Mēs esam braukuši ar vecākiem uz šeieni, uz karnevāliem vēl, ka bija kolhoza laika. Un kad pasludināja, tad brālim radās ideja, ka vajag to pašiem darīt arī. Izmantojām to pagājušo gadu braucām. Mums bija cits objekts, mēs ar haizvi braucām. Un šogad, tā kā laiks ir labvēlīgs, mēs atbraucām arī no tās tālienas. Super! Ideāli! Gribās izdosies. Vēl! Gribās vēl! Neiebrauk kādā mašīnā dieva dēļ. Galvenais savējā neiebrauk. Paņēmām līdz dēļus slēpes un brauksim, izmantosim iespēju. Pa brīvu, brauk pa kalnu. Aktivitātes svaigā gaisā rosina apetīti. Tādēļ īsti vietā ir grilēšanas meistarklases, kurās pavārmākslas noslēpumos dalās profesionāls šefpavārs. Sākās jau grilēšanas sezona. Es jau kā profesionāls šefpavārs, es vienkārši, ko es gribu gatavot kopā ar cilvēkiem. Tad šodien es viņu fiziski pats negatavoju, bet ir cilvēki brīvprātīgie, kas vienkārši pēc mūsu norādījumiem, pēc kopējā darba gatavo sev maltīti. Atsaucība ir laba, nu, kā jau pie mums latviešiem pieņems. Trīs reizes noiet garām, paskatās, ceturt reizi noties, sāk gatavot. Mēs izvēlējāmies cāli, savdarbīgā majonēzes mērce. Jogurta mērce. Viss, un es ir dēma. Gatavojam mammai pusdienas. To, ka Gaiziņā karnevāls ir pasākums visai ģimenei, apliecina aktivitātes ik uz soļa. Šogad īpaši esam padomājuši par ģimenēm ar maziem bērniem. Izpildot uzdevumus, savācot zīmodziņus un izzināties ar haskijiem. Šo iespēju izmantojas arī Edmunds. Gatavodams jau trešo masku, viņš padalās piedzīvotājā arī ar mums. Man ļoti patika otrā pusē bija... Tur bija, ka jāmet sniega vīram uz deguna riņķis. Kas man nepārāk labi padevās, bet bija ļoti jautri. Kamēr bērni gatavo maskas un pilda mazā stiprinieka uzdevumus, vīri un spēcīgākās sievas mēroja spēkiem bluķu un cirvja turēšanas sacensībās. Savukārt maskotie dalībnieki, sacenšoties par labākās maskas titulu, dodas tradicionālajā masku gājienā. Šogad tas noslēdzas ar skrējienu kalnā pēc Madonas alus speciāla balvas. Bērnus bieži vien nevar pierunāt, bet pieaugušajiem, kad cilvēks nevar atnākt un izpriecāties, vienkārši nedomāt neko, nedarīt neko un izbaudīt brīvdienu. Lai arī pavasaris jaušams ik uz soļa, raugoties Gaiziņa sniegotajā virsotnē, top skaidrs, ka karnevāls nebūt vēl neiezīmē ziemas sezonas noslēgumu.